Labvakar, man mīļie skatītāji! Šovakar uztaisīsim tādu izklājumu ar jautājumu, kā viņu nošarmēt. Kādas ir viņa pozitīvi vājās vietas saistībā uz sievietēm, kas viņam patīk un kā viņš pievērš uzmanību. Kas jums ir jāizdara? Jums kā parasti ir jāizvēlas un jāiztēlojas savus vīrietus. Jūs varat izvēlēties gan uz viena vīrieša, pastīties, kā viņš pievērš uzmanību, gan arī uz vairākiem vīriešiem, kaut vai uz visiem 4. Ja jums interesē. Un jā, tātad būs 4 varianti. Un tā, kā nošarmēt šo vīrieti, kā nošarmēt jūsu vīrieti, kā nošarmēt jūsu vīrieti un kā nošarmēt jūsu vīrieti. Tā, šoreiz es paņēmu arī skaistus akmentiņus, lai jums būtu vieglāk izvēlēties savu variantu. Iesaku nospiest uz pauzes, lai varētu padomāt, nokoncentrēties un labāk saprast, kurš ir jūsu variants. Jā, tātad, ja jūs, meitenes, esat gatavas, ja nepieciešama pauze, tad, kā jau es teicu, nopauzējiet video. Bet mēs sāksim ar pirmo variantu. Tātad, kā nošarmēt šo vīrieti. Tūlītās izvilksim vēl kādu kārti ārā. Tātad, šis vīrietis ļoti emocionāls. Viņš ir kaislīgs, emocionāls, gādīgs. Tūlītās vēl pajautāsim, kāds viņš ir. Tāpat laikā viņš ir arī nevienmēr ļoti sabiedrisks. Viņš liekas vairāk ir noslēgts tā kā sevī, bet ar savu dzīves pieredzi. Tātad šādam vīrietim, kā viņu nošarmēt? Man ir tāda aizdoma, ka viņam patīk dažādas sievietes. Viņam patīk sievietes, kurās ir dažādas personības šķautnes. Un kā jau mēs zinām, tad katrā no mums ir šīs šķautnes. Pastīsimies tūlītās vēl uz manāra kavu. Tātad, kā viņš pievērš uzmanību sievietēs. Viņam patīk tādas sievietes, kuras ir grūtāk sasniedzamas. Šis ir vīrietis, kurš pievērš ļoti daudzām sievietēm uzmanību. Un kāda rakstura sievietes viņam patīk vislabāk? Vislabāk viņam patīk tādas sievietes, kuras ir grūti sasniedzamas. Sievietes, kuras tāpat laikā ir arī ļoti ugunīgas, kuras iet pa dzīvi kā uzvarētājas, kuras ir dažādas, kurām patīk gan iet uz klubiņiem, gan tāpat laikā arī, kura var mierīgi aizbraukt ar teltīm dabā, pavadīt laiku, kura var būt gan mierīga, tāpat laikā arī ļoti karstasanīga. Tātad viņam patīk sievietes, kurās ir liels kontrasts starp viņas personības šķautnēm. Un pastīsimies, kā tad viņu, kā viņš pievērš uzmanību, skatoties uz sievieti. Tā. Jā, te ir arī ļoti lielas atšķirības. Viņam no vienas puses patīk sievietes, kuras ir paši zina, ko viņas vēlas, un noteikti iet tajā virzienā, kuru tā dāma ir izvēlējusies, bet tāpat laikā viņam arī patīk būt gan pakļautam, gan arī pakļauties. Tas nozīmē, ka tātad rezumējot šo pirmo izklājumu, jo daudzpusīgāk jūs būsiet attiecībās ar viņu, jo vairāk tas pievērsīs viņa uzmanību. Vienu dienu jūs varat kaut vai apģērbā, vienu dienu jūs varat saģērbties ļoti lietišķi un solīdi. Citā dienā jūs varat būt romantiski, uzvilkt kādu garu kleitu, kaut kas pilnīgi citādāks. Vēl kādā dienā jūs varat, protams, ja tas ir darba kolēģis, tad, piemēram,
uzvilkt kaut ko vairāk tādu sportisku, ja darbs jūs neierobežo apģērbā. Un kaut vai vizuāli mainot šos te stilus, kādos jūs parādaties šī vīrieša priekšā, jūs ļoti labi spēsiet piesaistīt viņa uzmanību. Un kādas sievietes viņam patīk? Viņam patīk kaislīgas sievietes, kuras zina, ko viņas vēlas, un no tā nekautrējas, kuras varbūt arī nedaudz, jūs variet atļauties būt emocionāla un nedaudz ietiepīga, un citreiz varbūt nedaudz histēriska, un tāpat laikā arī ļoti mērķiecīgi iet uz savu mērķi un būt arī citreiz klusa. Viņam patīk šīs lielais kontrasts. Kontrasts tajā, kā jūs sevi parādat viņam. Jo daudzpusīgāk un daudz šķautnaināka jūs būsiet, jo ātrāk un vieglāk jūs piesaistīsiet viņa uzmanību. Paldies, dāmas! Tāds bija pirmais variants. Lūdzu, rakstiet komentāros, kā jums patika, vai jums rezonēja šis pirmais izklājums. Un jā, gaidīšu no jums komentārus. Paldies! Ķersimies tālāk pie otrā. Variants veiks manas mīļās meitenes. Tātad, kā viņu nošarmēt? Šeit mums parādās dāma, kur ir ļoti romantiska, skaista, fifīga, kura ir sava rozīnīte, kuru sevi parāda kā ļoti cēlu sievieti, kurai ir garīgā bagāža, kura ir tāda tīra, kura ir dzīvē daudz kam izgājusi cauri, bet tāpat laikā diezgan romantiski. Tas nozīmē, ka ar šo vīrieši jums nav obligāti jāvelk minisvārki vai jātaisa liels dekoltē. Viņam noteikti ne, šim vīrietim vairāk patīk, ja viņa fantāzija ir, kur izpausties. Tas re, kur arī es parādīšu šo kārti, re, kur noteikti redziet, ka te ir mazas podziņas, un re, kur šeit ap kaklu ir mazas podziņas, un jostiņa un kaut kāds apmetīts. Viņam patīk detaļas, viņam patīk niansētība. Viņš ļoti novērtēs to, ja jūs savā apģērbā būsiet niansēta. Tā ir tā lieta, kas viņam ļoti patīk un kas viņu ļoti piesaista. Tātad pastīsimies vēl, kādas sievietes, tūlītās citādāk, kā šo vīrieti jums, meitenes, mīļās, nošarmēt, kas jums ir jādara. Tā, pastīsimies vēl. Jums ir jāparāda, ka jūs esat lieliska saimniece, ka jūs esat gādīga, rūpīga, ka jūs, kā jau es teicu, šis vīrietis pievērš uzmanību detaļām. Tas nozīmē, ka arī jūsu komunikācijas stilā viņš redzēs visas detaļas. Viņš redzēs gan komunikācijā, kā jūs izsakaties, viņš ļoti sekos līdzi jūsu valodai, viņš sekos līdzi ļoti jūsu drēbēm, jūsu ārējam izskatam. Es jums iesaku parādīt sevi kā lielisku saimnieci, kā pavārda turētāju, parūpēties. Tas nozīmē, piemēram, ja vīrietis ir saslims, piezvanīt vai aizrakstīt viņam, kā tu jūties, kā tev klājas, varbūt tev vajag kaut ko atvest no veikala, vai es tev varu kā palīdzēt, vai ja jūs, piemēram, nezinu, ja vīrietis kaut kur dodas kaut kādā pārgājienā, piemēram, brauc ar riteni gar jūru regulāri, tad jūs varat uztaisīt termosu, nezinu, viņam līdz tēju, vai jūs viņam varat uzdāvināt termosu ar kaut kādu, piemēram, gravējumu skaistu. Tas parādīs to, ka vīrietis vienmēr par jums domās, piemēram, dzerot kādu šķidrumu no šī termosa. Esiet praktiska ar šo vīrieti un, protams, neaizmirstiet savu seksualitāti, to, ka jūs esat sievieti, savu uguntiņu, tikai ar šo vīrieti nedrīkst pāršaut pār svītru savā seksualitātē. Šeit visam ir jābūt līdzsvarā.
Labāk, ka jūs būsiet saģērbusies pa daudz, bet skaisti ar rozīnītēm, ar piesitieniem romantiskā stilā. Nekā, ka jūs būsiet plika. Tāpēc labāk, meitenes, jums, ja jūs vēlaties nošarmēt šo vīrieti, jums ir jābūt ļoti niansētai, detalizētai un galvenais romantiskai. Gan savā apģērbā, gan savā manierē, kā jūs ar viņu komunicējat. Viennozīmīgi tūlītās pastīsimies, kāds ir šis vīrietis. Šis vīrietis ir manipulētājs gan pozitīvā, gan arī negatīvā ziņā. Šis vīrietis pārvalda visas stihijas, un viņš lieliski zina, kā un ko panākt. Uz konkrētām lietām viņam jau ir izstrādāts savs scenārijs, kā un ko panākt. Vai tas ir darbs, vai tās ir attiecības. Jebkas, kas, teiksim, dzīvē viņš vienmēr zinās, kā to panākt. Ir plāns A, plāns B, plāns C, kas ir gan laba īpašība, jo to var izmantot ļoti pozitīvi savā dzīvē, gan arī negatīvi. Tas jau ir atkarīgs no katra paša cilvēka. Pozitīvā ziņa ir tāda, ka šis vīrietis ir pilns ar resursiem. Visticamāk, ka viņš noteikti zinās, kā nodrošināt sev un savu ģimeni. Tāpēc, manuprāt, kad ar šo vīrieti jums nebūs garlaicīgi, bet šis vīrietis gribēs ņemt virsroku attiecībās. Viņam būs jābūt galvenajam, vismaz tā viņam būs jājūtas. Un tad te jau viss ir atkarīgs no tām, manas mīļās dāmas, kā jūs mācēsiet sevi parādīt, viennozīmīgi pakļauties šim vīrietim, jo šis vīrietis prasīs, lai jūs viņam pakļaujaties kā sievietes, ka viņš ir ģimenes galva. Un tad jau jums būs jābūt meistarīgam kaklam, kurš groza šo galvu tā, lai vīrietis to īsti nepamanītu. Mīļās dāmas, lūdzu rakstiet komentārus, kā jums patika šis izklājums, vai jums rezonēja vai ne. Un kāda ir jūsu situācija? Ļoti gaidīšu komentārus. Paldies par otro variantu. Tālāk ķeramies klāt pie trešā varianta. Sveiki, man mīļie trīnieciņi. Tātad uz jautājumu, kā viņu nošarmēt. Šobrīd man te tāda kārts ir, kā saka, guļoša. Pastīsimies, kā šo vīrieti iespējams nošarmēt. Man liekas, ka nekā. Tāpēc, kad viņš ir attiecībās, tas, ko es redzu, ka viņš ir attiecībās, ka viņš ir ģimenē, man liekas, ka viņš ir pilnībā savās attiecībās ar otru pusīti, un viņš vispār neskatās ne pa labi, ne pa kreisi. Viņš ir tikai un vienīgi ar savu otru pusīti. Tāpēc, kā viņu nošarmēt, es šeit neredzu nekādus variantus, jo mums izkrita 16. vecākais arkāns, kas ir krītošs tonis, kas parāda to, ka to pagaidām uz šo brīdi, kad mēs šodien veicam izklājumu, to nav iespējams izdarīt. Varbūt būs kāda cita diena, varbūt tas nozīmē, ka šis vīrietis ir kopā ar savu mīļoto sievieti šobrīd, un varbūt tāpēc nav iespējams viņu nekādīgi šodien nošarmēt. Bet sekojiet līdz manam kanālam, iespējams, kad mēs veiksim pēc pāris dienām atkārtoti šo izklājumu, un varbūt, kad tad jau situācija būs mainījusies. Meitenes, lūdzu rakstiet komentāros, ko jūs ziniet par šo situāciju, par savu vīrieti, par to vīrieti, kuru jūs esat iedomājusies. Man būs ļoti interesanti dzirdēt, redzēt, izlasīt jūsu komentārus. Paldies, man mīļie trīnieciņi! Nu ko, ķersimies klāt pie četrnieciņiem. Sveiki, man mīļie četrnieciņi! Paskatīsimies, kā iespējams nošarmēt šo vīrieti. Šobrīd man tas, ko es redzu, ka šis vīrietis ir izkrits kā vientuļnieks, ka viņš no viss ir atsacījies un iegājis savā pasaulē. Tūlītās pastīsimies vēl, pieliksim vēl klāt pāris kārtas, pastīsimies varbūt, ka tomēr ir kāds variants, kā nošarmēt šo vīrieti. Tā, kā nošarmēt šo vīrieti? Šis vīrietis visticamāk, ka šobrīd ļoti cieši turās pie pagātnes un nav gatavs ne tagadnē, ne nākotnē. Viņš turās pie pagātnes, ir pilnībā noslēdzies no visa un ir iegrims kaut kādā depresīvā, nomāktā stāvoklī. Līdzīgs variants jau bija šeit trešajā pozīcijā,
kad to pašu es gribu arī teikt jums, dāmas, kad šobrīd es jums neiesaku tērēt savu spēku uz šo vīrieti, jo šis vīrietis ir savā pasaulē, viņš no visa ir noslēdzies un noteikti netērējiet šobrīd savu spēku uz viņu, netērējiet savu enerģiju uz šo vīrieti. Šobrīd šis vīrietis ir pilnībā noslēgts. Tas, ko es jums varu ieteikt, kā jau es teicu, trešajā variantā, varat pastīties arī trešo pozīciju, viņa nebija gara. Šobrīd, mīļās meitenes, viņu nav iespējams nošarmēt, bet tas nenozīmē, ka pēc pāris dienām, kad mēs iespējams atkārtosim šo izklājumu, varbūt, ka tad situācija būs mainījusies un būs iespējams kārts parādīs, kā ir iespējams šo vīrieti nošarmēt. Varbūt viņš, sēž šobrīd mājās un skatās, bildes kaut kādas vecās vai iedzer, bieži vien vīrieši pavada depresijā vai tādā nomāktā stāvoklī arī alkohols, kad viņi neko neredz, ka viņi neko negrib redzēt, viņi koncentrēs tikai vienīgi uz to, kas šobrīd nav iespējams. Un tā ir pagātne, uz ko viņš šobrīd koncentrējas. Varbūt pēc 3 vai 4 vai 5 dienām, tad, kad mēs vēlreiz atkārtosim šo izklājumu, viņš jau būs izgājis ārā no šī depresīvā stāvokļa, un šis 4. variants noteikti jau būs citādāks. Tāpēc, mans mīļās meitenes, lūdzu rakstiet komentāros, ko jūs ziniet par šo vīrieti, vai 4. variants ar jums rezonēja, vai tas atbilst tam, ko jūs ziniet varbūt par šo vīrieti. Gaidīšu jūs komentārus. Tā kā paldies jums, mīļās meitenes, par skatījumu. Ja jums patīk, noteikti ielaikojiet šo video. Būšu ļoti priecīga, un tā būs man lieliska motivācija turpināt mans izklājumus. Paldies, tiekamies nākošajā izklājumā. Atā!